lai top Dievam par godu un cilvēkiem par lepnumu un cieņu šī plāksne. Romas katoļu baznīcas priesteris Andris Vasiļevskis sanākušo ļaužu acīm atklāja plāksni, kas pie Alsungas pils mūra no atgādinās, ka no 1632. līdz 37. Gadam te darbojies Alsungas valdnieks Johans Ulriks von Šverins, bet aiz šī īsā uzraksta ir pamats vesels kopienas stāstam vairāku gadsimtu garumā, kad Ulriks vēlējies precēt polieti Barbaru Honarsku, pēc laulības nosacījumiem viņam bija jāpāriet katoļu ticībā. Šverins to arī izdarīs un katoļu ticība atjaunojas arī pārvaldāmajā teritorijā, ko šodien saucam par suitu kultūru telpu un kas iekļauta UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Tajā joprojām ir katoļu ticība, tā ir teritorija ar savām tradīcijām, īpatnībām apģērbā, mantotajā dziesmu pūrā. Suitu novada rekatolizācija, katoļu baznīcas fundācijas akts, ko izdeva Johans Ulriks von Šverins 1634. Gadā. Ar to viņš radīja tādu materiālu tehnisko bāzi, nodrošināja priesteru uzturēšanu, atdeva katoļu priesterim luterāņu baznīcu, skolu un mācītāju muižu. Vēsturnieka Agra Dzeņa darbs ir viens no pētījumiem, uz kuriem balstās rakstnieces Dacis Priedis par Šverinu uzrakstītā grāmata, kur sarkanas ogas aug. Viņa neslēpi, ka suitu novadu iepazinus ar kādreizējā suitos kalpojušā priestera Andra Vasiļevska aizrautību un mīlestību šo kultūru un tās saglabāšanu. Viņu fascinējusi Šverina personība, kuras darba augļi redzam vēl 400 gadus pēc viņa nāves. Pat suitu vārds esot cēlēs no vārda svīta, Šverina svīta. Viņš 4 gados padarīja to, ko cits neizdara mūža laikā. Ir 120 atsaucas grāmatā, un lai es varētu viņu uzrakstīt, man nācās izlasīt 14 šitādas grāmatas. Šis stāsts būs vēl aizraujošāks nekā, kā mēs jau mēdzam stāstīt. Par suitu vēsturi, par šo mīlestāstu un par tām gaitām Ulriham. Un Šverinām šeit suitu zemē. Es pat domāju, ka tur pat interesants teātris varētu iznākt. Stāsts uz skatuves varētu būt izdzīvojams noteikti, interesants. Svarīgi, lai paliktu arī kaut kādas vēsturiskas liecības, jo bieži vien daudzi materiāli aiziet kaut kur pazušanā. Nu, un ja nav neviena, kas par to kaut kā speciāli sāk interesēties, tad viņa aizvien biežāku putekļu kārtu pārklājās, un tad jāatrodās ir kādam vienkārši entuziastam, kas tiešām grib to meklēt, rakstīt un atgādināt par to, jo es jau dažās citās savās runās esmu vienmēr atsaucies šajā ziņā uz Raini, kurš ir teicis, kas pagātni pētī, tas nākotni svētī, un es domāju, tas ir svarīgi. Dievs mums ir pa laikam atsūta kādu cilvēku, lai mēs, kas bieži vien ieslīkstam ikdienā un ieraugam tikai to, par ko čīkstēt un to, kas mums trūkst, lai šis cilvēks mums atgādinātu to, ko mēs varam, to, kas mēs esam bijuši un to, kas mēs vēl būsim. Un tāpēc paldies Dacei, man liekas, ka viņš šajā mirklī ir tas cilvēks, kas mums atkal atsūtīts. Un lai viņai pietiek spēka mūs iedvesmot tālāk. Jautāt, ko vēl Dace Priede vēlētos paveikt par godu Šverina personībai, viņa atzīst sakopt kriptu Alsungas baznīcā, kur Šverins adusas. Līdzīgu darbu kopā ar priesteri Andri Vasiļevski viņa jau veikusi Vecpils baznīcā, kur abadījumi bija izpostīti un cilvēku mirstīgās atliekas izmētāts pa visu kriptu. Un uzvilkt Šverinam balto kraklu. Kā gan priesteris Vasiļevskis teica, tu jau uzvilk viņam balto kraklu uzrakstot šo grāmatu, bet es gribu viņam pašūt un uzvilkt viņam baltu kraklu. Reālu baltu kraklu un guldīt viņu baltā skaistā zārkā, ozolkoka zārkā. Tas ir mans milzīgais mērķis, uz ko es gribu iet, bet es to nevaru izdarīt, iekams šeit nav priestera Vasiļevska. Andris Vasiļevskis, kurš ilgus gadus kalpojas Alsungas baznīcā, atzīst, ka ir jau veicis izpētes darbus. Pavisam vienkārši. Urbām flīžu krustojumos, jo domājām, ka nu, kaut kur jau jābūt ir tam šaurākajam slānim starp grīdu un apakšskriptus tiem griestiem. Un tā arī bija. Ar pacietību ļoti daudz ko var izdarīt. Nu, un tad mums tādi jaunie puiši, kas izārdīja vienu datoru, pielika klāt ledes puldzītes, nu, no datora to actiņu, mazo kameru, iesaišņu arī, ielaida tajā urbumā iekšā, nu, tur mums ir šis nofilmētais materiāls, ka tiešām var redzēt, ka zārks ir vaļā,
Zārks ir bijis ciet, jo pie 19. Gadsimta pārbūves, kad baznīcā tiek iebetonēta grīda un tiek uzliktas flīzes, aizstājas arī ciet kriptu. Un visi ir mirušie, kas tur bija guldīti, ir pārbedīti jaunos zārkos, tajam laikam jaunos zārkos, 1882. Gads. Un kaut kāda iemesla dēļ no ejas ir liels akmenis, patiešām ļoti liels akmenis, viņš ir izkritis un uzvēlies zārkam virsū. Un ir uzvēlies ir Šverina zārkam virsū nosicis to vāku nost, nelaudz arī ielauzis to apakšējā zārka daļu, nu, bet pateicoties tam, ka tas vāks nav virsū, mēs zinām, ka viņš tur guļ. Grāmatas atklāšanas reizē tās tēli bija atdzīvojušies un no skatuves klātesošos uzrunāja gan Šverins, gan viņa kundze un novada ļaudis. Rakstniece Dace Priede ir kuldīdzniece un līdz šim izdotas 12 viņas sarakstītās grāmatas. Ieva Benefelda, Anna Bībāna, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.